Ootapa vähän. Hei sun! Ei se onkaan riis, mut apkailis rittäis! Andrej, kribet sä sen tessin? No davai, sen. Sen paane jo. No, davai. Obler, rekko Daniel nam... Kribet sä? Ai! Ai! Stapa jeli kuus. Tarko niit. Vista, vista. Mä tää nu nāca. Iepērbē. Tagad atpirinam piekāp, atpirinam piekāp un pievienies pie Jāna. Nē, vai nobrauc ap piekāp? O, iekāp. Es jau domāju, viņš pacelsies uz stāni. Nu, tu skaties, kā tas ir jādara, jo. Davai, nu, ej. Tagad tikai neej garām, jā? Antri, man tevī piedāvījums, satver logu un izmet PC ārā. Andri, turies savā joslāpnē. Andri, turies savā joslā. Viņš uzņem ātrumu vispārībā, tagad tu... Jā, turies savā joslā, un man... What the fuck? Andri, tu turies savā joslā, galvenais. Nē, nu tagad tu Andri līkums. Roji, tu esi savā joslā. Jā, man ir pievrēm zem atbētiņ. What the? Ir zem bīsē, mani bramco. Matīs krūmos. Man ir bants, aplē. Matīs, jā. Andris guļ, man ir bants. Un ieraksts ir ierakstīts. Pretīm nāk. Sorry, man! Sorry, man! Sorry, man! What the fuck? Tev, ko tu izdarīji? What the fuck? Seriously, 339, are you serious? Seriously? Hoppala. Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Yüzünü çokla diyorlar valla. Blöj, kospo, sūdien. Čai, es ielika dirsānu. Tak šo bremzējam. Tā! Tā, nice. Domi. Es uz ritaņiem, forši. Tikai kokam pa vidu. Klodīju to lāku. Es kokam pa vidu, man piekam kokam pa vidu. Nice. Un skāni... Nu skaidrs, nu Andri. Ļenuce. Nu Ļenuce, paldies. Jā. Vēl arī ar eskatē. Tā gadījumi. Nē, vēl nē. To tur var momītē uzdevinā. Cerams, tur ir kaut kur remonts, man liekas attaisīt taču. Riekš lūpa tās. Slips vītra. Tā tālāk. Es rādies, nav trailer. Ā, nu... Tā, kur tālāk? Čučučučučučuču, nē! Apakaļ! Mir! Jā, ej, dirst man! What the fuck? Tās vispār aizlūt. Viņš jau otro reizi šodien aizlūdos. Atvēl kabīnu, man viņš čersā. Halo, man patīk šitam roku. Dabais roku šitā. A, tev atkal tas ir? Atkal tas. Bļā, netiek vārts. O, var! Škoda nevar. Bļā. Es apdūros. Ok. Normāli, bļā. Trauplīns, ne? Man labi sanāc. Ko tu dari, nu? Bremzē. Var izbraukt caurā. Ei, tu dirst. Kurva. Tev man labi sanāc. Thank you.
vienkārši pašā augšu braukt, un tu visi labajām kreisajā, kreisajā labajā pusē redzi visu. Mārdievu viens! Viņš pats aizgāja! Hey guys, what the wrong parking here? Блять. Ой-ой-ой. Бремзаю, сука. Ой-ой-ой-ой-ой. Блять, ту сука нахуй. Oh shit. Nope. Yeah, nice. All recorded. Matīs, kā kur tu aizpīsi? Oleg, man vajag tavā joslā, tas lago. Druski ieskaļ. Ārķis nogriežas. Oh! Yeah, yes. Četrdieks, viss. Redzēju speciāli, bļe. Ot priduraks. Nedirdīju tevi. Ah, tam nevajadzēja. Jā. Karma.